Es pabeidzu Rīgas Tehniskā universitāti 91. gada. Aizstāvēju doktora disertāciju 97. gada. Pēc tam es sāku strādāt par būvu uzņēmēju, nodarbojos ar privātu māju būvniecību, projektēšanu, celtniecību. Un darīju to līdz šim brīdim. Valentīns Frolovs, kuru valsts drošības dienests aizturēja pērn oktobrī, ir vērtīgs ķēriens Latvijas drošības iestādēm. Pirms mēneša viņam piesprieda ieslodzījumu par spiegošanu Krievijas labā, bet tiesas zālē vēl neapcietināja. Viņš vainu atzīst un izdarīto nožēlo, tomēr cer uz maigāku sodu apelācijas instancē. Intervijai Frolovs piekrīt uzreiz, bet sīki par lietas detaļām nestāsta, jo iztiesāšana notika slēgtā sēdē. Frolovs 80. Gadu vidū obligātā dienesta laikā bija sakarnieks, pirmo reizi savarvēts 91. Gada pavasarī, kara komisariātā. Padomju laiku es tur biju aicināts pie speciālas, tur, kā sauc, krievu laika, tur bija vainkamat. Un tur man ir tāds, vaicēja, aicināja galu galā tāds sadarboties, jā, bet tā bija tāds pavisam cits laiks. Tajā laika grūti bija kaut ko saprast. Otrais par sadarbību ar Krievijas militāro izlūkdienestu Frolovs parakstījies pirms kādiem 7 gadiem, kad būvējis mājas Krievijā. Kā tieši tas noticis, Frolovs neatklāja, bet uzskatījis, ka viņam nav iespēja atteikties. Tas nav bijis naudas dēļ, jo atlīdzība bija simboliska. Ir cilvēki, nežēlīgi cilvēki, kas nodarbojas ar tādu apstākļu izveidošanu. Un ja cilvēks, jebkurš cilvēks, kļūst tajās apstākļos, tad atteikties gandrīz nav iespējami. Un, protams, izvēle vienmēr ir. Es izdaru nepareizi izvēli. Kad jūs sākāt piegādāt ziņas, sniegt informāciju Krievijas militāriem izlūkiem? Man inkriminēts pēdējo laiku, tur tā detāļas tad negribētu un nevārot jums sniegt. Tas, ko jūs minējāt, aptuveni 7 gadus? Jā. Nepaliek skaidrs, vai Frolovs aktīvi Krievijai ziņojas pēdējos 30 gadus vai īsāku posmu. Mums arī nav zināms, par kādu laika periodu Latvijas drošības iestādes bija savākušas pierādījums pret Frolovu. Bet apsūdzēt viņu bija iespējams par sadarbību kopš 2016. Gada, kad stājās spēkā grozījumu krimināla likumā, kas ļāva spiegošanu apsūdzēt ne tikai par neizpaužamu, bet arī citu ziņu nelikumīgu vākšanu vai nodošanu ārvalstu izlūkdienestam. Valsts drošības dienests un militārās izlūkošanas un drošības dienests lakoniski norādījuši, ka Frolovs izlūk ziņas vācis ilgstoši. Prokurors, kurš uztur apsūdzību pret Frolovu, akcentē, ka izņemot informāciju, kas skar aizsardzības sektoru, Frolovs nodevis Krievijai ziņas arī par valstī nozīmīgu infrastruktūru, tajā skaitā dzelzceļu. Viņš vāca dažādos veidos, tajā skaitā ar viņa rīcībā nodoto tehniku. Par kādu infrastruktūru? Faktiski par infrastruktūru, kura kritiska būtu, teiksim, kādas kaimiņu valsts bruņotas agresijas gadījumā pret valsti, ko mēs varam novērot arī šobrīd karā Ukrainā. Karš Ukrainā ļoti labi parāda, ka dzelzceļš ir balsts armijas pārvietošanai un apgādēji un vērtīgs abām pusēm. Jūs tos objektus fotografējāt, kaut kādus plānus iesniedzāt? Tik smalki es, diemžēl, tad nerunāšu labi. Vai braucot uz Krieviju, var tiekoties ar kuratoru, vai ko jūs tur tikāties, tad jūs nodevāju šo informāciju? Jā, tieši tam man bija tikšanās Krievijas teritorijā, Krievijas federācijas teritorijā ar izlūkošanas dienas pārstāvjiem. Vai jums tika doti konkrēti uzdevumi, par ko jums vajadzētu ievākt informāciju? Jā, protams, bija uzdoti konkrēti jautājumi, uz kuram es mēģināju atbildēt un sagatavot atbildi. Un jums tas lielākoties izdevās, vai tomēr bija kaut kas, ko jūs nevarējāt izpildīt?
Es nekad nestrādāju valsts iestādēs, man nebija nekādas pieejas pie valsts slepenās informācijas, un es nedomāju, ka informācija, ko es nodevu, bija ļoti svarīga, bet uzskatu, ka tas varētu palīdzēt kara laikā. Krievijas iebrukuma Ukrainā Frolovs sagaidīja atrodoties apcietinājumā. Karš viņu esot dziļi satriecis un pārņēmis kauns par izdarīto. Tā Frolovs rakstīja mēneša sākumā publicētā atzīšanās vēstulē. Frolovs izmeklētājiem vainu atzina, tiesā pierādījums neapšaubīja, tāpēc lietu izskatīja vienā dienā. Kā de facto apliecināja abas puses, bija mēģinājumi vienoties par sodu Frolovam pirms tiesas, taču starp vēlmēm bija pārāk liela atšķirība. Aizstāvība piedāvāja vienoties par 3 gadiem brīvības atņemšanu, kas noteikti nosacīta ar pārbaudes laiku uz 3 gadiem. Tas jums nebija pieņemams? Nē. Tiesā Frolovam apsūdzības uzturētājs prasīja 6 gadus reāli brīvības atņemšanu no 10 iespējamajiem. Tiesa piesprieda 5. Frolovs plāno pēc pilnas sprieduma saņemšanas lūgt tomēr samazināt sodu ģimenes apsvērumu dēļ, bet citādi viņš esot cietumam gatavs. Suprāt, Latvijā ir daudz tādas personas, kas notarbojas ar to, ko jūs darījāt. Man grūti spriest, cik daudz, bet esmu pārliecināts, ka vēl ir tādi cilvēki. Jā.